Redzēju internetā, ka ļoti daudz to dara. Domāju, kāpēc es muskuļu kalns, jeb kā, nu, alfa tēviņš to nevar izdarīt. Tas jau kā 4. Gadu kā rituāls. Nebaidies čalīt. Man parasti viss prasa. Tu pa vētāru, tu aizgāji tāpēc, ka dzīvniekus mīli. Ņet. Patīk darīt to darbu. Man tas darbs patīk. Es cienu tos dzīvniekus. Zini, šodien mēs klausīsimies kornu. Tā ir mana asistente, mans jaunākais no roņiem. Labrīt! Viņa peld no novembra. Jā, viņa īstenībā ir ļoti labs audzēknis. Perfekts. Lielo gabalu necenšamies, netērēm enerģiju uz celšanu ārā. Visus spludinam apakšā. Pat reizi tie ir tāda kārta apakšā, ka nav vairs kur aizlaist. Tad to kaut kādu laiku ģērbies uz zemes, sapratu, ka kaut kur vajag drēbes nolikt. Tad mēs ar Edmundu atvedu pakaramos, nostimulizējām, lai iekļaujās vidē. Edmunds vienu soliņu, tam mēs pirmo ziemu visu aizvācām prom, jo šeit arī nāk vietējie, kas varētu gribēt ar iekurināt ugunskuru. Un materiāls tur kurināšanā ir. Un tam otrs soliņš kaiņām, kur ting silti galdiņu atvedām, jo ne jau lai ēst un dzertu, bet vietu tur pārģērties. Vienkārši man mājās bija liekas, kāpēc neatvest. Nu, tā mēs te grābjam, uzgrābjam, nopļojam zālīt, lai te būtu uz visu smuktu, būtu čoku loku. Nu, tāpēc daudz nāk un domā, o, šī tā maģiskā vieta, kur vienmēr ir vaļā. Jā, te ir interesantās āderas, te nekad neaizsels. Arī citiem iesaku izlikt drēbes ārā tā, ka tu nāc. Tev uzreiz secība, kā tu visu ģērbies un kā tu velc. Siltā veļa, pirmais līmenis, otrais līmenis. Jo tu nekad nezini, cik tu, nu jā, pastāv nosaukt. Cik tu dabūsi to vēstuma efektu uz savu ķermeni. Pazīst mani ar dzeltiniem krokšiem, rezerves cepuri, jo es arī gremdējos. Uzreiz slapjiem matiem virsū. Man sels tāpat kā visiem, es šeit esmu mirstīgs. Sakār esmu siltasinis. Šī ir mana izdomātā recepte. Dūrītas, adusīti. Es redzēju internetā, ka ļoti daudz to dara. Domāju, kāpēc esmu muskuļu kalns. Jeb kā, nu, alfa tēviņš to nevar izdarīt. Un sāku darīt, un kārto reizi pierādījās, ka nu, visi galvā atrunās. Jūra tālu, tas tuvu, viss te patās. Tas jau kā 4. Gadu kā rituāls. Caur katru otro dienu. Sports, ūdens. Pavisam pa vidu ir nu, veterinārī ģimene. Dažādi sabiedriskie darbi, korporācija, zemesārds. Šī ir rīta baznīca. Vajag atšai galvu. Ja tu esi kaut kādu cilvēks ar kaut kādu atbildību, tad kaut kur vajag izlādēties. Kāpēc fons? Vedis pēc barona neizskatos. Nē, man tagad ir nogrieztas, ir uss un bārda, bet man jau ir bijuši šitās uss. Nezinu, kaut kā es savu uzvāru saistu ar tiem reķiem, kas nāk no Vācijas. Tas īstenībā radās spontāni, bet ar tik lielu jaudu, kad es pat nebiju plānojis viņu pēc tam grozīt. Parasti bērniem es prasu, kādu jūs šeit pasaku redziet. Nu, jūs saka Brēmenes muzikanti. Jā, daudziem Brēmenes muzikanti mūsdienu bērniem kaut kas svešs, viņi nezina, tā ir mūsu bērnība. T-
Tad kāpēc tieši tie brēmenes muzikanti, jo tie pamatdzīvnieki, ar kuriem mēs ikdienā strādājam, tas ir kaķis, suns un zirgs. Un kaija pārstāv gaili un līdz ar to arī eksotiskos dzīvniekus un kaija ir Jūrmalas logo. Tur ir dakteris Reķis, kurš ļoti līdzīgs ir Balceram, Emīlam. Daži saka, tas... Man tur ir maz nav un arī daudz nav. Tas kaut kāds 2000-ais kaut kāds tur jāskatās Cēsu rajona laikrakstā Druviņa. Kā bija? Kā tu Cēsu poikos Jūrmalas? Universitātē. Satiku potenciālo kolēģi, nenos, iepazinos ar sievu, tāds notikās. Un es pa Vidzemi neesmu beidzis sapņot. Par Vidzemi es neesmu beidzis sapņot, un kad man ir vizītes pie zirgiem Vidzemes pusē, tad to dienu es izbaudu ar tādu foršu sajūtu. Vecās takas un smaržu koki. Nu, tur saules pīt savādāk. Nebaidies čalīt. Man parasti viss prasa, un tu pa vētārstu aizgāji tāpēc, ka dzīvniekus mīli. Ņet. Man patīk darīt to darbu. Man tas darbs patīk. Es cienu tos dzīvniekus. Nu atkal tā tāda vārda spēle. Mīlēt, nemīlēt. Bet nu, šī profesija prasa būt arī cietsirdīgam. Cietsirdīgam uz lēmumiem. Čau. Tas ir persietis pēc savas šķirnes. Neko savēlušies mati, viņš vienkārši ir saimnieki viņu. Iespējams, ka viņš neļauj ķemēt, vai saimniekam nav laika ķemēt. Tam viņš ir sevi salaizījis, izveidojās dredi. Tie mati viņiem sāp, nu, viņi veļās. Viņi to ādiņu viņam stiepj. Un tad vienkārši ir iedodam narkozīti, jo pie pilna prāta. Visi kaķi neļauj to darīt un ofizējam. Čau, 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 čau. Te viņa šitā, viņa tev šitā darās? Visu laiku, jā, tas ir visu laiku. Nav vajag, jā, negribam neko, nevairot, neko. Keti! Atnāksi? Es šeit. Pieter, es uztaisīšu mūsu potīti. Čau. Varat laist, lai viņi droši kustās. Šie ir īpaši, jā. Kucons. Kafeju iedzersim. Uz katru operāciju gatavojies tā kā uz pirmo. Kā tu to dari ikdienā, baigi regulāri un bieži, bet iekšējais uztraukums ir. Jāsavācās, jānokoncentrējās. Saimnieks tev uzticās, es uzticos saimniekam. Suns uzticās man, es uzticos sunim. Tev bija kādreiz narkoze? Šito balto pieniņu arī cilvēkiem lieto. Tās par propofolu, viņš labi izslēdz. Bet nu jā, man vajadzēja paiet 20 gadiem, lai es beigtu strādāt sestdienās un svētdienās. Es jau esmu tikai cilvēks, kad man ir tic, cik man ir laika, tic, cik ir varēšana. Bez šīs profesijas man vēl ir ģimene, man ir mani hobiji, izklaides. Arī es gribu uz koncertiem tikt un apmeklēt pasākumus. Inga, attaisīsim ar šito. Šinī telpā tikai griež. Nu, ekstra gadījumos arī kādu var pārstēt, bet nu, šī telpa, kurā vēlams ir, kad nu, nāk tikai operācijas vajadzībām dzīvnieki. Šis ir viens no grūtākajiem. Vienam etapam esam tikuši pāri. Tagad svarīgi ir, Ketija pieliks visus monitorus, tad mēs sapratīsim, kā elpo. Kaut kādu minūtīti pagaidīsim, kad dzīvnieciņš ielpojās. Nu, tad jau mans pustundas darbs. Tā stingrība brīžiem mani paši nogalina to, ka es gribu pārāk ideālu pasauli.
Un tāpēc man tas āliņģis ir vajadzīgs, kurā es ieeju. Pat tur es diriģēju. 1,52 m jābūt gar to apmali, jā. Nu, nomierinies. Nu. Un nemaini pasauli, mainies pats. Un tā, kad tu sāc šito, man šito bija grūti saprast, kad tu sāc pielāgoties videi, tu beigās redzi, ka arī vide sāk arī tev pielāgoties. Zini, šodien mēs klausīsimies Kornu. Man patīk operādes laikās, ka mūzika, ka runājās, maniņi runāties, es atbildu. Ļoti patīk, ka mācīt, stāstīt, man patīk, kad ir studenti, ka piesakās praksēs. Un vēl ideālāk, kad tas, kurš praksē pieteicies, viņam interesē tas, ko viņš grib dzirdēt. Tas ir adaturis. Divi instrumenti vienā var noturēt adatu. Pik, pik, pik. Un, kad vajag, pārgriez diegu. Man nav jāmaina instrumenti, viens otrs, viens otrs. Un šie ir divi mani roku pagarinājumi. Te mana roka aiziet divos pirkstos, un te arī divos pirkstos. Savu pirmo operāciju atceros, ko es redzēju. Tas bija tehnikums. Pasniedzēja veids pirmo griezienu. Un es ieraugu, kā tas notiek. Man galvā vienkārši tāda, nu tāda tāla zvanu skaņa. Un jūtu, kad es, nu ģīpšu. Es domāju, johai, dies, izvēlējies. Esmu tādu profesiju, kurā jau es jau te slēdzos ārā. Bet tas ir visiem. Nu, ja tev vēl sūdīgi ir otrajā, trešajā reizē, tad jāpadomā par profesijas maiņu. Bet pēc tam jau visu tu vari to skatīties tik vieglu aci. Katrā iepakojumā ir 5 tamponi. Un tev ir pēc operācijas arī visi 5 tamponi jāsaskaita. Tas ir pirms šūšanas ciet. Labrīt pateikšana no rīta ejot dārziņā, labrīt pateikšana ejot skolā. Patriotisms nenozīmē piespraust karodziņu un viņu novicināties. Es zemesardzē esmu pret savu gribu. Man ieroči nav tuva tēma. Man viņus nevajag. Bet var notikt dzīvē tā, ka man viņš būs jāņem rokā. Es arī savā laikā no armijas izvairījies, jo labi, toreiz tā armija bija ar negatīvo krāsu. Un tas patriotisms slēpjas ar to arī, kad es saviem bērniem rādu to, kad es eju uz darbu, ka es sportoju, ka es tikos ar draugiem, es tikos ar korporāciju. Korporācijas draugiem mēs svinam svētkus, korporācija tradīcijas, tās visas lietas. Nu, viņi mani atdarinās. Nu, mēs esam reti kurš bērns, man liekas, kad nav savu vecāku spoguls. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jackpots! Šujam ciet! Meitenēs, kā sunim, viskārtībā. Māsiņas suņa reibinātājas strādā izcilī. Un ja tu esi izgriezis skaistu peldēšanās vietu un cilvēku var atbraukt uz saulēku, tu nopeldēties, tu viņi par to priecājās un ieliek sociālajos tīklos. Nu, es kā tāds Kauguru Ronis Jūrmala esmu laimīgs. Tev rīdī es nedomāju pilnīgi neko, bet tā ir kaut kāda sava veida nomazgāšanās, izlekšana no viena riņķa. Citā riņķī jau katru dienu kā kaut kāds gredzens, nu, 12. sārts, 12. beidz, nu, ja tā paņemsim, bet aplis ir noslēdzies. Un tu kā uztais to jaunu apli, jo pēc tava ielēciena izveidos gredzens, kurš neiziet.